Re, viss ēters ir te! Bet 21. maijā ik viens ir aicināts uz plostnieku svētkiem Strenčos, kur jau 25. reizi tiks godinātas plostnieku amatu prasmes. Savulaik plaši izmantotas kokmateriālu transportēšanai pa ūdens ceļu pērni, Latvijas plostnieku prasmes ir pieteiktas UNESCO cilvēces nemateriālā kultūras mantojuma sarakstam. Jā, bet jau šodien, gatavojoties nedēļas nogalē, sāksies plosta siešana pie Spicu tilta, lai ar to nokļūtu uz svētkiem Strenčos. Pašlaik esam sazinājušies ar Strenču kultūras centra vadītāju Lienu Krūmiņu. Labrīt, labrīt, Liena! Labrīt! Labrīt, labrīt, Strenči, labrīt, Valmieras novads, labrīt, Latvija! Es redzu, ka jums jau tur darba lauks ir sagatavots fonā, ja tie baļķīši tur nav netīšām. Jautājums, kas taps, kad taps un kas tad ir jādara, lai taptu plosts, kurš, es saprotu, tieši šiem svētkiem tiks radīts? Tātad, kas mums taps? Mums šodien, Spica 25. gadu pēc kārtas, Gaujas plostnieku sievas, un plosta ciešanas tradīcija ir īpašs svētku rituāls un notikums, kurš sākās trešdienā, lai rīt jau agri no rīta ceturtdienā, tas varētu uzsākt aptuveni 40 km garo ceļu, plosta ekspedīciju, lai jau pa Gauķiņu. Bet sestdien, 21.12. pūtai orķestrodīja pavadībā, tas tika sagaidīts starptautiskajā plostnieku pilsētā Trenčos. Kā īsti notiek plosta siešana? Cik cilvēki piedalās? Vai, nu, plostnieku biedrības plosta, plostnieki aptuveni kaut kādi 20-25, viņu sievas, katram ir savs darbs, katram ir savs darba pienākumi un uzdevumi, vieni veļa plostu gaujā, otrs sien, trešie padod nākošajai kopā, tiek siets aptuveni 9-10 plēnes, un tas process ir jāredz, to nevar izstāstīt. Un jūs to visu varat apskatīt šodien šeit pie spiltā. Jā, nu noteikti. Jau būtiski pēc... Pēc tam arī gatavā veidā tu noteikti varēsi jau Strenču pusē, ka tas būs tur nokļuvis apskatīt. Kā jūs iezīmētu, kas būs skatāms tajā kulminācijas dienā, kas ir, cik saprotu, sestdiena, jo piektdienas svētku vakara ieskandināšana, protams, tur arī dejas un tā tālāk, bet pēc tam sestdiena visu dienu programma? Jā, nu... Vienmēr cikot Strenčos, kur diena godā un turpina koku plodināšanas tradīcijas ar plašu kultūras programmu, mēs svinēsim 25. Gaujas plostnieku svētkus. Kā jau jūs teicāt, plostas svētku svinēšana sāksies jau 20. maijā vakarā, bet kulminācijas būs 21. maijā. 20. Strenču briedums estrādē ar mūzikas un deju orģinālu uzvedumu Gaujas mistērijas. Kalējām deju uzvedumu mūziku ir sakomponējis mūziķis un komponists Kristofa Tiekalns koreogrāfiju radījusi Edīta Abeltiņa, kuru izpildījis mūsdienu deju grupas Buras, savukārt teksta autori ir Elīna Krastiņa. Un šis ir īpašs Elīnas Krastiņas radīts stāsts ar plosnieku darbu, skarbo dzīvi, satikšanos, iemīlēšanos un visu to, ko Gaujas plosnieks piedzīvoja strādājot uz tādas viltīgas upes kā Gauja. Bet programma ir plaša ar pašdarbības kolektīvu koncertiem, ar grupas Keksi koncertu, ar sporta aktivitātēm. Jā. Nu, ko, izklausās sulīgi. Jā, lai raita siešana, lai skaista peldēšana ar plostu pa upi lejup, un paldies par sarunu. Jā, un noteikti novēlam lielisku laiku, kurš, protams, ka vienmēr ir lielisks attiecīgi pareizi saģērbjoties, bet, nu, protams, ka svētkiem labāk, lai tas ir sausāks un pateicīgs. Paldies par sarunu šorīt. Tā bija Liena Krūmiņa no Strenču. Jā, plostam jāiet plostu ceļu.